Vairāk lielie mikroautobusi ar humāno kravu un vēl vairāki karavīriem paredzēti automobīļi šodien no Rīgas devušies ceļā uz Ukrainu. Kārtējo palīdzības konvoju Ukrainai šodien pie kongresnam pavadīja kā vietējie iedzīvotāji, tā arī Latvijā patvērumu ratušie Ukrainas karabēgļi, stāsta Vita Anstrete. Sānos plīvojot Latvijas karogiem pēcpusdienā pie kongresu nama piebrauc mikroautobusi un apvidus auto, kas pilni ar kravu, gatavi mērot ceļu uz Ukrainu. Kravā, kas ceļos pie Ukrainas iedzīvotājiem, ir gan pārtika un apģērbs, siltās zeķes un arī pledi, gan maskēšanās tīkli. Šeit ir 4 gabali ar maskēšanās tīkliem, viens ir ziemas baltā krāsā. Daļu no humānās palīdzības sūta biedrība Tavi draugi. Mēs no savas puses tā kā, atbraucam un atvedām tieši maskēšanas stiklus, ierakumu sveces, ko taisa pie mums angārā, un adītas zēķis, ko nu, ada visu Latviju, visas sievietes, kas atbalsta mūs un karavīrus frontē. Atbalstīt vīrus, kas ar kravām pilnos auto nogādās Ukrainā un ļaudis, kas aktīvi rūpējas par ziedojumiem Ukrainai. Ieradušās arī ukrainietes, kas Latvijā radušas patvērumu. Viņas sarūpējušas siltu zupu un maizi. Termosos ir boršķs, ukraiņu boršķs. Tūlīt jūs pacienāsim. Saziedotā krava nonāks tur, kur tā vajadzīga visvairāk. Arī vairāk apvidus auto riepas degviela. Mašīnas ir, kā jūs redzat, krāsas sagatavotas ciņai un ir sagadātas riepas. Tagad vedīsim uz Dnipru. Nu, un mums ir Kīva atbrauc vienkārši brigādes, kuras ir uz, kā teikt, uz desmita vai uz nula, ja, kura ir Bahmuta. Konvoju pavadīt ieradies arī Ukrainas vēstniecības pilnvarotais pārstāvis. Viņš pauž pateicību par sabiedrības nenogurstošu atbalstu un sarūpēto. Pārtiku, ko pagatavot kara apstākļos, ir sarežģīti automobiļiem, kas palīdz nevien pārvietoties karavīriem, bet arī evakuācijai, un par droniem, kas palīdz cīnīties pret Krievijas armiju. Viss ir svarīgs. Kravā ir droni, kas ir mūsu puišu acis frontē un ir ļoti svarīgi, jo mūsdienās īsti nevar cīnīties bez droniem, kas palīdz visu saskatīt no augšas. Tie ļoti palīdz novērtēt apstākļus, situāciju kaujas laukā. Daļa nozīmīgo ziedojumu iegādāti par līdzekļiem, kas iepriekš ziedoti Turcijas militārā drona iegādē. Jā, šodien arī divas mašīnas un divi droni komplekti no tā saucamā Latvijas Bairaktara projekta dodās uz Ukrainu. Mēs atceramies, ka Latvijas sabiedrība tika aicināta ziedot Bairaktara iegādē, bet tā kā tā summa tik ātri nenovācās, tad tika pieņemts lēmums sūtīt 15 džipus un 45 dronus. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.